Un kolēģi Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas šodien viesojās Rēzeknes valsts poļu ģimnāzijā. Tur eksāmens noritēja bez starpgadījumiem un skolēni cer uz labiem rezultātiem. Tamariņa Senko. Un Mantiņa šeit viss atstājumi. Telpa vienam ieņemt savas vietas eksāmena telpā aicināti Rēzeknes valsts poļu ģimnāzijas audzēkņi. Šodien latviešu valodas eksāmenu kārtoja 33 šīs skolas skolēni. Īsi pirms eksāmena sākuma uztraukums bija pārņēmis nevien skolēnus, bet arī pedagogus, tomēr pāritam esot arī gandarījums. Sajūta ir tāda padarīta darba sajūta, ka kāds laiks un kurs ir pabeigts, ja, un ka kaut kas ir izdarīts arī tās diezgan grandios, jo esam sagatavojušies eksāmenam. Pēc eksāmena Rēzeknes valsts poļu ģimnāzijas skolēni vērtēja, ka tas nebija nedz vienkārši, nedz arī pārāk sarežģīts. Viņuprāt, rezultāti būšot labi, jo pirms eksāmena cītīgi arī gatavojušies tam. Es negribu būt pārāk augstās domās, bet man liekas, ka varētu būt ļoti labi. Mums bija uzdevums ar gadsimtiem, kad kaut kādas iezīmes jāuzraksta, tas arī likās tā interesanti, bet visas tās, tā gramatika, daudz skaitļa pirmās formas un tā tālāk likās, nu, saprotami. Viss stress, kas bija iepriekš, nu, tieksim tā, tas viss bija lieks, jo nekādu grūtību es tur nesastapu. Latviešu valodas eksāmenu skolēni kārtoja dažādas sarežģītības pakāpēs. 12. Klases skolēni augstākas grūtības pakāpē, 11. Klases skolēni optimālajā. Šāda kārtība paredzēta, lai nākamajā mācību gadā esošajiem 11. Klašu audzēkņiem latviešu valodas eksāmens vairs nav jākārto. Optimālā līmenī arī eksāmenā skolēnam ne tikai jāprot rakstīt, lasīt, bet arī gramatikas termini jāprot, jāprot atrast, jāprot paskaidrot valodas līdzekļu un jāprot pamatot, kāpēc autors to lieto. Viņiem jāzina kultūras fakti, kultūras notikumi, lai varētu argumentēt esēju vai pārspriedumu labu uzrakstīt. Tāpat šis ir pirmais mācību gads, kad eksāmenā, lai tas tiktu nokārtots, jāiegūst vismaz 10% no kopējā punktu apjoma līdzinējo 5% vietā. Pedagogus gan dara bažīgus, vai šis bija piemērotākais laiks šādām pārmaiņām. Divi gadi Covid laiks tomēr devis savu robu, un tā zināšanas jauniešiem latviešu valodā, lai vai tā būtu dzimtā valoda vai nav dzimtā valoda, tomēr ir pasliktinājušās. Un tieši, manuprāt, vairāk trūkst tādu teorētisko zināšanu. Vidusskolēniem, kuri latviešu valodas eksāmenu kārtoja optimālajā līmenī, jūnija sākumā vēl gaidāma eksāmena pēdējā daļa – publiskā runa. Augstākajā līmenī šajā mācību gadā šī prasība atcelta. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.